Un tas saucās tehnoloģijas un radošums interešu izglītībā. Nu tāda faktoloģiskā daļa. Bet otra loma man šodien faktiski ir, varbūt ieskicēt jums tādas tendences, tehnoloģija attīstības tendences, kā tās ietekmē mūsdienu sabiedrību un kā tās ietekmēs izglītību. Un ieskicēt varbūt, kas būs aktuāls, nu tad ir interešu izglītībā turākos 5-10 gados būs mīnus. Nu kas varētu būt tāds, tādas tendences, kas jau šodien ir redzamas. Un tad sāksim ar konkrētām lietām, tad mums bija projekts 2014. Gadā, mēs apmācījām apmēram 330 skolotājus, bija 21 grupa, kad apmēram 16 skolotāji. Pamatā mēs mācījām Latvijas Nacionālā bibliotekā, kas tikko bija atvērta, ja taisījās atvērties, vēl tas pārējais periods tāds bija. Un 15. Gadā bija drusku mazāk grupas, un jau tie, kas gribēja, bija paspējuši apmācīties, bija 11 grupas par 16 skolotājiem visā Latvijā. Programma kopumā apmo 500 skolotāji. Un interesanti bija tas, ka nu, mēs kā organizatori centāmies, lai cilvēki būtu interesantāki, un lai viņi varētu izvēlēties vairāk mācīties to, kas viņiem patīk. Tie tās tēmas un izglītības rādas vidusties bija visai daudzveidīgas. Tur bija, teiksim tā, ja mēs paskatāmies pētniecību un eksperimentālā darbība, tādas tēmas, sadarbība, interneta, robotika, audio, video ieraksts un apstrāde, mobīlo lietošanu, lietošanu izmantošana, radošanas un tam līdzīgi. Tad nosekt vienā pusā, lai arī tā 160 stundu programma bija diezgan grūti. Un tāpēc mēs izvēlējāmies, ka skolotāji varēs specializēties. Specializācijas bija atļautas robotikā. Tad, kad viņi mācās vairāk tieši robotu, tā pamata programmēšana vai video apstrādē, vai arī specializācija mobīlo lietoju izmantošanā un veidošanā. Nu, tad ievads robotikā un robotu programmēšanā šo grupu, šī bija laikam trešā populārākā grupa. Mobīlo lietoju programmēšanas pamata bija laikam ceturtā populārākā specializācijas grupa. Un video bija otrā populārākā. Interesanti, ka to universālo pārskata grupu, kur nebija specializācijas, izvēlējās uz vairāk kā 3 puse, bet pārējie tam izvēlējās specializēties. Tā kā bija labums no tā, ka mēs tādu piedāvājam. Nu, protams, katram neatkarīgi no tā, kādu specializāciju viņš izvēlējās, viņam bija jāuzbūst vēl kursi, kas attiecās pētniecisko un eksperimentālo darbību zināšanu sabiedrības tehnoloģiju laikmetā. Vajadzēja apgūt arī sadarbību interneta vidē, radošam attīstībai, un faktiski vajadzēja arī skatīties metodikas radošanu un inovāciju vadībā, kā to veicināt un kā attīstīt. Tas viss tika organizēts gan klātienē, gan neklātienē webināru veidā, un dalībnieki pie mums mācību materiālam reģistrējās ar īsiņu, sūtot uz noteikti telefonu numuru, MII, vārds, atstarpe, uzvārds un kursa numurs, kas bija viens tajā laikā. Un tad viņi saņēma metodāru parunu arī piekļūt materiālu. Katru vakaru viņam tika organizēti webināri, 2 stundu no pulkstenes 7 līdz 21. Un katru dienu viņi saņēma īsiņu ar atkārnājumu par to, kāda tēma tajā vakarā būs. Un tad skolotājs var jāsaka, nu, izlemt, vai viņš obligāti jātiek uz šo tēmu, vai viņš nospīsies ierakstā, vai varbūt viņš ir piedalīties diskusijā, kas webināru laikā uzdod pasniedzējumu kādus jautājumus. Vēl gribu teikt to, ka mums projekta laikā ir diezgan daudz saražots materiālu un ir tie webināru ieraksti tās lekcijas, tās patrunātās lekcijas, kā tā priekšmetā, kas ir, nu, man liekas, tur 80 vai 90 stundu ilgumā, kas ir apmēram puse no visa kursa. Tā kā, ja kādam ir interese, varat sūtīt īsiņu uz šo telefonu numuru un pieteikties kursam, tur jūs atradīsiet materiālus ierakstam. Ja kāds grib, var piefiksēt numuru, ja pašāk pienāk tālāk. Nu, tad šī tā faktoloģiskā daļa, tas ir tas, ko mēs darījām 14. un 15. Gadā. Bet šeit es gribētu jums drusciņu pāriet pie tās filozofijas un tām tendencēm, kas, manuprāt, šķiet diezgan interesantas un aktuāls visiem. Un viena no tādām lietām, kas iezīmējās šodien, ko mēs paši jau redzam, mēs izmantojam daudzus ekrānus. Arvien vairāk tos ekrānus izmantojam. Un tie ir dažādām ierīcēm, dažādiem izmēriem un pamīdzīgi. Ir skaidrs, ka, teiksim, uz tiem ekrāniem, ja mēs
informācija, kas klāt nāca e-pastu skatīšanās, piedalīšanās sociālos tīklos, dažādi messengeri. Bet otra kategorija varētu teikt satura patērēšanai. Mēs skatāmies filmus, mēs klausāmies audio, mēs klausāmies radio, meklējām informāciju internetā un tāplīdzīgi. Trešā kategorija varētu teikt ir satura radīšana. Telefonos iebūvētas no jau kameras. Mēs varam fotografēt, video filmēt un publicēt tas tīmekļu. Daudzveidīgo pielietojumu veicina tas, ka, kā jau jūs redzat šīs te daudzās ikonīmas, kas te tagad ir tajā ekrānā, mēs instalējam savos vietāliņos, tā kā portatīvos datoros, mazas programmiņas, kuras ir katra paredzēta kādai noteiktai funkcijai. Šādu programmiņu skaits aug vienkārši, tā kā, nezinu, sēdus pēc lietas, vai kā lai to raksturotu. 1000 šādas programmiņas dienā tiek radītas Apple platformai vien, Android platformai ir pat ir vēl vairāk. Vēl šo te pielietojumu daudzveidību veicina tas, ka telefonu ražotāji iegūvē telefonos tagad daudzveidīgus sensorus. Ja mēs paskatāmies 2010. Gadā Samsung, paskatiet, trīs sensori, tikai akselometrs, tūma sensors un kompasi. Paiet 5 gadi, nu jau tajā telefonā ir iegūvēti 10 sensori. Nu jau var notikt pirkstu nospiedumus, pulsu, apkārtējo gaismu, nu un daudzas citas lietas. Un tas man ir iespēja telefonu izmantot arvien plašāk. Navigācija visvisādai gaismas spektru noteikšanai, fizikā, metāla atrašanai un kam tik ne. Arī medicīna nav izņēmums ir visvisādi pielietojumi. Vēl to telefonu pielietojumu glāstu paplašana kas, ka mēs varam pieslēgt papildus sensorus ierīces tam telefonam, vai pa bezvadiem, vai pa vadiem. Izmantot daudz plašāk nekā arī. Nu, jāsaka, ka ar to revolūcija nebeidzās. Tagad mēs stāvam uz sliekšņa tādam procesam, kas saucās darbību uzticēšanu veikšanai telefonam. Tad mēs gribam veikt kādu darbību. Tas nav nekāds noslēgums tiem, kam ir iPhone telefons, jūs zināt, ir iebūvēts tāds digitālais asistents telefonā. Sauc viņu kā? Siri. Siri, būtībā jūs runājat uz telefonu, sakiet viņam, kur jūs vēlaties, jūs gribat atrast, kā notiek adresi, restorānu, jūs gribat pavaicāt Siri, ko viņš domā, kas ir dzīves jēga. Tas, protams, ir jautājums, kur viņš biežāk nolasa tas tā programma no vārnīcas kā definīciju atbildi. Bet algoritmi mākslīgā intelekta algoritmi, nu tā mums sauc par mākslīgo intelektu tagad, iet uz priekšu un mēģina izprast, ko tad cilvēkam īsti vajag. Un nu, tad sniek vajadzīgu informāciju. Bet tagad nu pat industrija iet solīti tālāk. Un tas solītis tālāk nozīmē to, ka jūs vienkārši telefonam sakiet, es gribētu pasūtīt mammai uz dzimšanas dienu pušķi, lai jūs nevarat ierasties. Paši, tad te ir tā reizi konference šī gada 2016. Gada, kur tie Siri veidotāji demonstrē jaunos pakalpojumus, kādu tagad nāks tirgū. Nu, man negribētos, es īsti nezinu, kādu, teiksim, tos ietekmi atstās uz izglītību, jo students varēs Siri teikt, lūdzu man uz rītdienu sagatavo kursa daļu par to un ko, vai es nezinu. Nu, tiesa, ka tas būs angļu valodā. Bet, principā, tas būs iespējams. Kā jūs ar to cīnīsieties, kā mēs ar to cīnīsimies, es īsti nezinu. Bet tas ir tas, uz kā sliekšņu mēs tagad stāvam. Uzticēt darbības veikt telefonam mūsu vietā. Un kā tas notiek? Tas notiek tā, ka telefonā jums ir programma, kur jūs instalējat. Tā programma māk atpazīt jūsu balsi, māk atpazīt tieši to tekstu un nosūtīt to uz mākoni. Mākonis būtībā ir servera tāds kopums, kurā ir mākslīga intelekti, mākslīgā intelekta algoritmi, kuri tad apstrādā šo informāciju un sniedz jums vajadzīgu atbildi vai veids attiecīgās darbības. Un tādas platformas šobrīd sāk rasties. Tātad ir viena no tām platformām, ko es rādīju slaidu pirms brīža šīs te. Bet ir daudz citas, ir Allo, Alexa, Cortana, un visamās tarpā sacenšās, kurš un dabūs tagad to tirgu. Tas tāpat kā agrāk, mēs meklējām informāciju internetā, izmantojām dažādas meklēšanas sistēmas, Yahoo, Alta, Vista, kas vēl tās atcerās, vai ne?
mainās rīki un mainās tas, ko mēs ar tiem rīkiem varam darīt. Ir skaidrs, ka tas prasa iepļu rīkiem un vēlams, lai tie rīki būtu vienveidīgi un vienādi. Pretējā gadījumā, ja tie rīki dažādi cilvēkiem uz rokām, ir bijuši grūti nomenedžēt visas tās tehniskās detaļas un nē, laika ietilpība un tam līdzīgi. Bet nu, tas uzlabojās. Uzlabojās. Un, nu, tā, protams, tā mēs esam pateicīgi tehnoloģiskam progresam. Ja mēs paskatāmies datoru attīstību pēdējos, teiksim, 40 gados, tad kā tas izskatās? 70. Gados dators mums aizņēma cik vietas? Tālu, varbūt pats tālu. Paiet 20 gadi, apmēram tādas pašas jaunas datoru mēs saņemam uz galvu. Paiet vēl 20 gadi, apmēram tādas pašas jaunas dators ir mūsu kabatā vai dāmas lūkā. Paies vēl 20 gadi. Kāds būs dators? Okay. Iespējams. Bet es gribētu, ka jūs paskatīšu šo grafiku, nu tā, kā tas attīstās pa gadiem, kas mainās. Pirmais, kas mainās, noteikti ir izmērs, bet otrs, kas mainās, ir pielietojums. Pielietojums, cik mēs plaši to lietojam. Pirmos dators lietoja diezgan šauri kaut kādiem zinātniskiem aprēķiniem. Ap 90. Gadiem datoram jau pielietojums pieauga. Nu jau varēja sākt izmantot kā laika plānotāju, maketēšanas ierīces un vēl visus tādos veidos. 2010. Gadā datora pielietojums ir krietni paplašinājies, galvenokārt pateicoties tiem sensoriem un tām daudzajām programmiņām, par kurām mēs runājam pirms brīža. Nu, viena lieta, kas iezīmējas jau šodien par to nākotnes datoru, tā teikt, ir dators tā kā brilles kātiņā, ja mēs paskatāmies. Vai tā kā dators kā brilles, kur datoram, protams, kamera, kas raugās, tāpat, kur nav raugās lietotājs, ir caurspīdīgs vai puscaurspīdīgs ekrāns, uz kuru projicēt papildus informāciju no tīmekļa. Nu, kas varbūt arī navigācija kaut kādā brīdī, bet tā varbūt arī jūs esat tā, visvisādi papildus informācija, kas jums reālajā pasaulē palīdz kaut kādus uzdevus veidu. Nu, un otrs datoru tāds veids, kas iezīmējas šobrīd, ir dators sarūk līdz pulksteņa izmēram. Nu, tad šeit ir piemērs vēl vienam tādam datoru briļu variantam, ko tā kā paredzēts izmantot birojā vai mājās, atkarībā no pielietojuma. Un tas saucās Microsoft HoloLens. Nu, jau ir izstrādāt tie prototipi, ko man liekas, ka nu jau var arī iepirkt. Bet, nu, vēl tā programmatūra visās jomās nav tik labi nostrādāta. Kur var izmantot spēles, mājas izklaide, bet arī lietišķais pielietojums izstrādājot dažādas 3D objektus un tam līdzīgi. Man liekas, ir viena kādu
jautājums. Vai jūs esat ievērojuši kādu apgaismojumā jūs strādājat? Vai jūs apgaismojums esošais apmierināt? Dažādi. Okay. Es gribēju ar to teikt to, ka tas mākslīgais apgaismojums, kur mēs redzam, atšķirās no saules spektra. Un tā, ja mēs skatāmies varavīgs, tad tur ir pilns no zilā līdz tumšu sarkanā, viss tā kā vajag. Ja mēs runājam par ekonomiskām lampām, fluorescentām lampām, kas visbiežāk ir pie miestiem arī šeit, tad mums ir pīķi spektrā uz zilo, uz zaļgarīgo un uz dzeltenīgo. Un tas mums acīm rada baltas gaismas ilūziju un ar to it kā pietiek. Bet izrādās, ka ilgtermiņā tomēr tagad kā mediķi skatās, ka tas var radīt problēmas, sevišķi šis te zilais pīķis un sevišķi ārpus tā dabīgā saules cikla, nu teiksim, tā kā saule noriet, tad noriet, ja? Bet mēs neko, mēs uzslēdzam gaismu, mēs strādājam līdz pusnaktī un vēl pāri pusnaktī un vēl. Nu, tāds modernais dzīves ritums, bet sevišķi labi tas nav. Tad es ieteiktu, viens ieteikums šajā sakarā atcerēties krāspuldzi, jo krāspuldze ir mazākas tas zilā pīķis, vai tagad veikalos var nopirkt vēl halogēnu lampus. Halogēnu lampus ir tagad uzskrētīgākas nekā krāspuldzes, un viņām ir tas zilais pīķis mazāks, un tad tur mediķis saka, ka tas mazāk ietekmē, mazāk nojauc melatonina ciklu, to melatonina tās izmaiņas. Tā kā, nu, tas ir tas mans ieteikums uz šodienu, bet vispār jau labāk nestrādājiet līdz pusnaktī ar pāri pusnaktī. Skolotāji smējās, mēs zinu, par ko jau patīcis jālabo, vai ne? Tā ir. Vēl kas ir? Tie, kas strādā pie datora, kādu apgaismojumu viņi iegūst? Apgaismojumu apgaismojums ir kāds? Datora. Kāds ir? Jā. Nu tad, lec pamazām sāk ienākt, lec, tad led apgaismojumā, jūs redzat, ka zilais pīķis joprojām eksistē, un tā pat pāri pusnaktī īsti labi nebūtu, ja jūs tur kaut ko darat pie datoru. Es teiktu tā, 2-3 stundas pirms miega būtu jāpārtrauc šī darbība, bet nu, tā būtu ideāli. Datori smējās, tagad datori smējās, jā. Bet nu, domājiet vienkārši par apgaismojumu. Īstermiņā tam nav nekādas nozīmes, bet ilgtermiņā, ja jūs to darat regulāri, varbūt, ka tomēr parādās kaut kādas pētniecības literatūras sāk uzrādīt šo mūsu. Nu jā, un tad nu, pašā noslēgumā ir tādas varbūt rekomendācijas. Tehniski orientētiem cilvēkiem es ieteiktu iegādāties kādu mērītāju, un vismaz pamērīt, nu kādu mērisi pastaigātajās vietās, tur, kur jūs esat mājās, darbā, pa ceļam. Paskatīties, kādi ir tie elektromagnētiskā starojuma līmeņi. Pārējiem es ieteiktu, ja nav nepieciešams bezvads, tas pats Wi-Fi, teiksim, mājās, naktī arī jau gulēt Wi-Fi no sienas ārā un slēdz. Ja mēs lietām telefonu uz galda, ja nu jālieto ir austiņas un kaut kas tam līdzīgs, tad ir speciāls austiņas, kurām ir skaļonīši ir vada vidū. Un tālāk ir tāds plastmasas trubiņas, nu tā kā stetoskopu mērķi. Un tas samazinās jums elektromagnētisko starojumu, jo pa vadu tas elektromagnētiskais starojums iet joprojām. Bet tas nozīmē, ja austiņas lieto, un ja nav šis te, nu, tā kā fragmenta, tad ir nav. Nu jā, tas pa vadu tas elektromagnētiskais starojums, tad vads ir antena pēc idejas, tā kā. Vēl tuvāk. Jā, nu, nu tad ir vēl, ja jums interesē, ir tādas kompānijas, kas ražo speciālas vārciņas. Jūs ieliekat telefonu tā kā tādā vārciņā priekšvārks ir un aizmirves vārks. Aizmirves vārks ir normāls plastmasa, priekšvārks ir tāds, kas slāpē elektromagnētisko starojumu. Un tad, kad jums aizmirat cietu, tur ir caurumiņš tikai ausim, tad jūs pieliekat pie ausim, un tad uz to pusi tas starojums, bet tā tiek slāpēts uz otru pusi, viņš ir brīvi. Tā kompānija, kas ražo vienu no, kur es tā kā skatījos, kur cilvēki ir reāli